portāls ielto.lv piedāvā. Visi noilgojušies pēc vasaras un saules. Šodien, 23. jūlijā, svētdienā, ļoti liels sastrēgums uz Jūrmalu. Sastrēgums būtībā sākās pat pirms piņķiem. Lai arī sastrēgums izskatās liels, taču tas nav ilgs. Būtībā pavadīt sanāk kaut kādas 7 līdz 10 minūtes šajā te bīdīšanā sacensībā. Priekšā iespējams plēgais korķis. Tā kā rītā atkal soli lietu un nepārāk siltu laiku, tomēr ir vērts vēl kaut vai šodien pamēģināt atbraukt vai uz Jūrmalu vai uz citu ūdens tilpnu un pabaudīt vasaras prieks. Lai visiem jauk atlikusī brīvdiena un paldies atlieceniekām par iesūtīto video. Arī, ja tu redzi kaut ko interesantu, sūti mums uz iauto.lv redakciju. Mēs to publicēsim.